Best for Soil – augsnes veselība – praktiska informācija. Sveiki, es esmu Saskija. Veselīga augsne nodrošina ražīgumu un ražas kvalitāti. Mēs atrodamies Svifterbantā, kur šobrīd notiek sagatavošanas darbi zāļmēslojuma sēšanai. Tas ir viens no veidiem, kā veicināt un saglabāt veselīgu augsni. Augsnes veselība ir augsnes spēja tikt galā ar slimībām un kaitēkļiem un noturēt slimību izraisītāju līmeni pietiekami zemu, lai kultūraugiem netiktu nodarīts nozīmīgs kaitējums. Veselīgā augsnes ekosistēmā ir bagātīga augsnes bioloģiskā daudzveidība, pietiekams daudzums organisku vielu augsnē, mikroorganismi, nematodes, posmkāji un sliekas. Galvenie mikroorganismi ir baktērijas, sēnes un vienšūņi. Tie īpaši bagātīgi atrodas vietās, kur ir blakus augu saknēm, kur tie daudzējādā veidā miedarbojās. Augsnes organiskās vielas ir produktīvu augšņu pamats. Tas ļauj dzīvībai augsnē aktīvāk darboties un būt dažādai, kas savukārt stimulē augsnes procesus, kas veicina kultūraugu veselīgumu. Augsnes mikroorganismi, kuru populāciju veicina organiskās vielas augsnē, var nomākt patogēnos mikroorganismus, atbrīvot minerālās barības vielas un uzlabot augsnes agregātu stabilitāti. Labākā prakse augsnes organisko vielu palielināšanai ir jau stabilizētu organisko vielu, piemēram komposta, pievienošana augsnei. Daudzas lauksaimniecības prakses var palīdzēt optimizēt augsnes ekosistēmas darbību un uzlabot augsnes veselību. Jo vairāk prakses tiek apvienotas, jo lielāka ir iespējamā ietekme uz augsnes veselību. Profilaktiskās prakses, piemēram sekkultūru audzēšana, veicina labvēlīgu augsnes dzīvi, kas savukārt veicina veselīgu kultūraugu veidošanos. Šeit mēs varam redzēt labu piemēru divu labo prakšu apvienojumam – sekkultūras lietošana un anaerobā augsnes dezinsekcija. Tāda sekkultūras lietošana, ka daudz ziedu airenē, var tikt iestrādāta augsnē, piemēram, lai palielinātu organiskās vielas daudzumu un uzlabotu augsnes struktūru. Lietojot šo metodi kopā ar anaerobo augsnes dezinsekciju, augsnes vide uz laiku paliek anaeroba. Atsevišķi mikroorganismi tiek stimulēti augt, un anaerobos apstākļos tie izdala vielas, kas izspiež vai ir toksiskas atsevišķiem augsnē esošajiem kaitēkļiem un slimību izraisītājiem. Šādā veidā sekkultūrās pārstrādā barības vielas un papildina organisko vielu augsnē, kamēr augsne tiek dezinficēta ar anaerobo augsnes dezinsekcijas metodi. Solarizācija ir līdzīga metode. Solarizācijas laikā augsne tiek pārklāta ar plasmasas plēvi, lai notvertu saules starojumu, sildot augsni līdz temperatūrai, kas iznīcina slimības un kaitēkļus. Biosolarizācijā tas procesa ātrums tiek palielināts, iestrādājot organiskus ielabotājus vai kompostus. Izprotot augsnes ekosistēmu un to, kā virszemes un zemzemes prakses tos ietekmē, mēs varam gūt labumu no to funkcijām, lai palielinātu augsnes veselību.